Labrīt, kolēģi, studijā, labrīt, skatītāji. Jāteic, ka mēs turpinām mūsu vēlēšanu tiešraidus no vēlēšanu iecirkņiem un šobrīd atrodos Babītes novada iecirknī. Babītes novads ir šobrīd 66. Vietā starp pašvaldībām balsotāju aktivitātes ziņā. Šeit jau līdz šim brīdim apmēram 10:00 no rīta nobalsojuši nedaudz vairāk kā 11% balsstiesībā. Visā Latvijā tie jau ir teju 13% iedzīvotāji. Lūk, arī šeit, tāpat kā citos iecirkņos, ir šāds plakāts. Tas parāda Kā tad balsot? Ja jums nav īpaša simpātija ne pret vienu kandidātu vai antipātiju, jums nav ne jāsvītro, ne jāvalk krustiņš biļetenā, vienkārši izvēlētais saraksts jāliek aploksnē, svarīgi to nepārlocīt, jo tad to grūtāk ievadīt elektroniskajā sistēmā, un jāliek aploksnē, un nepārlocītā veidā un kā saka jāmet urnā savukārt ja gribat kādam īpašu, teiksim, nu piekrišanu izrādīt, tad jāvalk krustiņš pretī vārdam un uzvārdam savukārt ja kāds jums īpaši, nu nesimpatizē, tad jānosvītro vārds un uzvārds pilnībā. Šeit vēlētāju aktivitāte, kā redzam, ir visai liela. Pirms mirkļa arī nebija nemaz tik daudz cilvēku, bet tagad, kā redzat, visi aizslietņi, kas ir šajā iecirknī, ir principā aizņemti, un cilvēki aktīvi izdara savu izvēli. Un jāteic arī, lūk, pajautāsim, kādi ir tie principi, kā jūs izvēlējoties, par ko balsot, tikai lūdzu, nesakat man nekādas norādes, par ko jūs balsojāt, bet izstāstāt, kā jūs izlēmāt. Par to, vai dzīvi novada apmierina vai neapmierina. Tā kā jūs skatījāties tieši pēc paveiktajiem darbiem? Pēc esošā, jā. Arī sekojāt līdzi, lasījāt informāciju par sarakstiem? Kā jūs? Tā ātri pie paskastītas mašīnā sēžot, kā teikt, apstījies esmu, bet tā kā tīri pēc paveiktā, teiksim tā, vairāk. Ko redzat, tā balsojot. Kā ir ar to nesekošanu līdzgluši, bet ar to pašu nozīmi balsošanas? Kāpēc jums ir svarīgi atnākt uz vēlēšanām? Un ja jūs esat atnācis, noteikti, kāpēc jūs ieteiktu citiem nākt? Es domāju, tas mums katram pienākums un tā kā visur tagad rakst, kā teikt, kas neatnāk, tam pēc tam nav iemesls, nedrīkst tas pukstēt vairs par neko. Kā es lūdzu sauc? Artūrs. Artur, paldies jums. Jāatzīmē arī, ka likumsargu uzsver, ja jūs vēlēšanu iecirkņos redzat kādas problēmas, nelikumības, tad noteikti ziņojiet par to valsts policijai, arī katrā vēlēšanu iecirknī redzat staigā cilvēki, tie ir arī novērotāji, kas uzrauga to, kā process vēlēšanu iecirknī notiek, vai tas notiek godīgi. Protams, ja jums būs vajadzīga palīdzība arī tā, jums šeit tiks nodrošināta, kā katrā iecirknī Latvijā ir krietni vairāk teju tūkstošu iecirkņu nedaudz zem tūkstošu iecirkņiem visā valsts teritorijā un katrā tā sistēma ir teju identiski. Jautāšu arī kundzei. Kundze, sveicināti. Lūdzu, Sveiki. Nesakiet, par ko jūs balsojāt. Nedodiet man arī nekādas norādes, to es jums nedrīkst jautāt, bet izstāstiet vienkārši, lūk, līmējiet aploksni ciet. Kā jūs izlēmāt, ko tai aploksnē likt iekšā? Nu, zināms cilvēks un tikai, kas zināms par nezināmiem. Tātad, ja seja bija pazīstama, redzama, tad tā... Un viņa darba arī. Un darba arī, ne tikai, tie ir tādi trīs cilvēki, tik pa trījiem izbalsoju, un tie ir zināmi. Nesakiet neko, nesakiet. Nē. Katrā ziņā par zināmām personālijām, tieši ja? Tieši tā. Lai jums šodien labu dienu, kā jūs lūdzu sauc? Velta. Velta, paldies jums. Tālūk, arī Veltas kundze nobalso, un tāpat kā daudz citi iedzīvotāji, es aicinu arī jūs doties uz vēlēšanām, un vēlreiz atcerieties, operators var panākt man līdz. Šeit ir tā pareizā balsošanas kārtība, jo vēlēšanu biļetenus ievada elektroniskajā sistēmā, un līdz ar to tie ir jāaizpilda pareizi, turklāt tos nedrīkst pārlocīt. Un šādi plakāti ir katrā iecirknī, izpētiet, sekojiet līdz, un dodieties balsot. Obligāti. Atgriežamies studijā.